Šī Auces komunālie pakalpojumi ir Auces novada pašvaldības kapitāla sabiedrība, kas sniedz Auces novadā ne tikai siltumapgādes, bet arī ūdens apgādes, notekūdeņu savākšanas, namu apsaimniekošanas, ceļu uzturēšanas un pilsētas labiekārtošanas pakalpojumus. Mēs kā uzņēmums esam piedalījušies vairākos projektos. Viens no lielākajiem projektiem ir ūdens un kanalizācijas sistēmas paplašināšana Auces aglomerācijas robežās. Šis projekts tika sadalīts kārtās, un šobrīd notiek darbs pie trešās kārtas, kuru plānots pabeigt šī gada beigās. Esam piedalījušies arī daudzdzīvokļu ēku renovācijā, un Auces pilsētā ir renovētas trīs daudzdzīvokļu ēkas. Šobrīd notiek darbs pie dokumentācijas sagatavošanas vēl vienai ēkai Bēnes pagastā. Iesaistoties Kipvarm projektā, uzņēmuma mērķis bija uzlabot siltuma apgādes iespējas Auces novadā. Ņemot vērā projekta ietvaros paveikto, atlika vien realizēt iesākto un projekta modeli īstenot dzīvē. Bet ņemot vērā to, ka mēs šobrīd stāvam lielu pārmaiņu priekšā, jo 21. Gadā Latvijā ir paredzēts īstenot novada reformu. Kā rezultātā Auces novads tiks apvienots ar Dobeles un Tērvetes novadu, izveidojot vienu lielāku Dobeles novadu. Un šī rezultātā mēs nevaram būt pārliecināti par uzņēmuma turpmāko nākotni. Līdz ar to, silduma apgādes projekta realizācija šobrīd netiek tā kā turpināt un atlikt uz nenoteiktu laiku. Bet esam pārliecināti, ka projekts tiks īstenots arī tādā gadījumā, ja uzņēmums tiks reorganizēts un pievienots citiem novada uzņēmumiem. Un ceram, ka mūsu iesāktais darbs netiks pamests un tiks turpināts un projekta mērķi sasniegti. Sijā Auces komunālie pakalpojumi ir 1992. Gadā Auces novada pašvaldības dibināta kapitāla sabiedrība ar mērķi sniegt komunālos pakalpojumus iedzīvotājiem. Kā viena no lielākajām pakalpojumu nozarēm ir siltuma apgāde. Kopš 2018. Gada 1. Aprīļa esam ietverti kā viens no Latvijas pilotu uzņēmumiem Eiropas Savienības apvārsnes 2020 programmas Eiropas līdzfinansētā projektā Kipvarm, jeb centralizētās siltumapgādes sistēmas uzlabošana Centrāla Eiropā un Austruma Eiropā, ko Latvijā īsteno Zemgales reģionālā attīstības aģentūra. Darbojoties Kipvarm rīkotajās apmācībās, tika gūtas zināšanas, kā arī regulārs konsultatīvs atbalsts. Ļoti daudz ieguvām no pieredzes apmaiņas ar citiem centralizētās siltumapgādes uzņēmumiem Latvijā, tā skaitā ar Austrijas siltumapgādes uzņēmumiem, kas dalījās savā pieredzē siltumapgādes sistēmas modernizēšanā un sadarbības uzņēmumu no Ligist. Projekta ietveros tika izstrādāts tehniski ekonomiskais pamatojums, kurā tika izskatīts dažādas katlamāju modernizēšanas alternatīvas. Un biznesa plānā tika ietverts lielautas pagasta katlamājas modernizēšanas iespējas, kā arī Bēnes pagastā jaunas katlamājas būvniecība. Sijā Auces komunālie pakalpojumi siltumapgādes pakalpojumu sniedz trijās apkalpas sniegšanas vietās. Tātad viena ir Auces pilsēta, Lielauces pagasts un Bēnes pagasts. 2015. Gadā Auces novada pašvaldību nodeļu lietošanā Lielauces katlamāju un kopš tā brīža uzņēmums savu finanšu resursu robežās nemitīgi veica dažādas tehniskas uzlabojumus, lai iedzīvotājiem tik mazā pagastā kā Lielauces būtu iespēja saņemt kvalitatīvu siltumu apgādi. Tomēr, izvērtējot Lielauces katlamājas aprīkojumu un tā maksimāli iespējamos uzlabojumus, tika rasti tehniski vispareizākie risinājumi, kas tika ietverti biznesa plānā Lielauces katlamājas modernizēšanai, tā, lai turpmāk siltumapgādes ražošana un pārvada būtu maksimāli efektīva, tādā veidā panākot siltuma zudumu samazinājumu un ražošanas resursu patēriņa ietaupījumu. Šobrīd mēs atrodamies Auces galvenajā katlamājā, un tā kā mūsu uzņēmuma viena no pamatdarbības nozarēm ir siltuma ražošana, tad es gribētu nedaudz pastāstīt par to, ko mēs esam šo gadu laikā izdarījuši un kāpēc mēs esam iesaistījušies šajā Kipvarm projektā. Jā, tātad šobrīd, kā jau teicu, atrodamies galvenajā katlumājā. Šobrīd šeit noris remontdarbi,
jo iepriekšējā katlumājas rekonstrukcija notika 2003. Un 4. Gadā. Tātad laiks jau ir pagājis diezgan sens. Katls ir savu nokalpojis, šobrīd veicam kapitālu remontu. Tāpatās šo gadu laikā Auces pilsētā esam nomainījuši 90% no visām siltuma trasēm. Precīzāk sakot, 90% no siltuma trasēm ir rūpniecīski izolētas. Katrā mūsu objektā šobrīd atrodas moderns siltuma mezglis ar automātisku regulēšanu, ar siltumu uzskaiti un ar visu pārējo. Lai iedzīvotājiem būtu pēc iespējas lielākas iespējas regulēt savu siltumu daudzumu, ko viņi vēlas saņemt, un arī maksāt pēc uzskaites. Tātad, kāpēc mēs esam varbūt iesaistījušies kipvarmu projektā, tātad viena no mūsu galvenajām interesēm bija tā, lai mums palīdzētu modernizēt lielautas katlumāju un arī bēnes siltuma apgādi, jo bēnē mums šobrīd, tātad mēs visu siltumu daudzumu bēnē iepērkam. Pašiem savas ražošanas mums tur nav un tas ir savā ziņā mīnus, jo pastāv riski par to, ka kādā brīdī siltuma apgāde bēnē varētu arī nebūt tā, kā mēs to vēlamies. Līdz ar to mēs nonācam pie secinājuma, ka bēnē būtu kā alternatīva nepieciešams attīstīt mūsu pašu katlumājas būvniecību, ko mēs arī ar šī projekta palīdzību uzrakstījām tehnisku ekonomisko pamatojumu tam. Nonācām pie tā, ka bēnē tātad ir nepieciešams kombinētā katlumāja, ar aptuveni 1 megavatu jaudu, kas siltuma ražošanā izmantotu šķeldu un granulas. Tas pats attiecās arī uz lielaudzi. Tur ir mazāka katlumāja, aptuveni 0,5 megavati, un pamatā kurināmais būtu tas pats, tas ir šķeldu un granulas. Atšķirība tikai tā, ka lielaucē bez visām tām problēmām, kas tur jau ir arī ļoti veca siltuma trase, vēl padomu laikos būvēta, un arī to mums ir nepieciešams nomainīt. Ja? Un tātad ar kipvarmu projektu palīdzību mēs arī tur izstrādājam tehnisku, ekonomisko un finansiālo pamatojumu, un ceram, ka šis projekts veiksmīgi attīstīsies arī tālāk uz priekšu. Šobrīd gan mums mazlietiņi ir aizķeršanās sakarā ar to, ka papildus līdzekļi ir jāiegūda Auces katlā. Dzīve ir dzīve. Jā, vēl nedaudz varbūt pastāstīšu par apjomiem. Jā, tātad Aucē mēs saražojam aptuveni 5 līdz 6 tūkstoši megavatu stundu gadā. Ja, tas ir apmēram 3 ceturdaļas no visa tā apjoma, ko mēs vispār paudzes novadu saražojam. Vēl aptuveni 1000 megavatu stundu pārdodam bēnes iedzīvotājiem un aptuveni 500 megavatu stundu saražojam lielaucēm. Ja? Un lielaucē mēs to ļoti labi redzam, ka 30% no mūsu saražotā daudzuma vienkārši izkūpa šajās slikti noizolētajās siltumtrasēs. Ja? Plus tā tad arī novecojušajā katlā un katlumā. Ja? Protams, ka to visu ir nepieciešams modernizēt un uzlabot, un tāpēc arī mēs esam ļoti ieinteresēti šo projektu turpināt un attīstīt.